Pēc 40 miljoniem gadu pirmo reizi cilvēku ieraudzīja dzintars. Dzintara monēta ir īpaša ar to, ka tās vidū iestrādāts dzintara gabaliņš, kas tādējādi padara atšķirīgu katru no šīs sērijas monētām, jo nemēdz būt divu vienādu dzintara gabaliņu. Monētas grafiķis un tēlnieks reizē ir Aigars Bikše. Monētas aversā bez jau pieminētā dzintara cilindra ir arī jūras viļņu atveids. No monētas otras puses mūsos noraugās acis ar dzintara zīlīti. Nu, es tā vairāk esmu interesējies par to estētisko un par to vēsturisko, par to simbolisko dzintara nozīmi, kad viņš mums latviešiem nozīmē ļoti daudz, un jo sevi šeit, Lejas Kurzemē, kur dzintara atrod visvairāk, no jūras izskalo, un es domāju, vai dzintars kaut kur kadreiz ir arī kā monēta, kā maiņas līdzeklis, kā nauda, kaut kur pielietots, es nekur neatradu. Tā kā šis ir pirmais tāds mēģinājums dzintaru monētā kaut kur, kā mazu, bet interesanti, jo viņš jau mirgo visu laiku, viņš jau ar savu mirgošanu kaut kur kaut kā izaicina cilvēku domāt par to. Katrā ziņā rada daudz dažādas asociācijas. Nav jau svarīgs tas dzintara lielums, ar šī mazā atstiņa tomēr viss simbolizē visu to dzintara pagātni, kaut kur viņi ir koncentrēti. Tas ir ļoti interesanti, ka cilvēki varbūt raugoties šī atstiņā, viņi atskatīsies ar tālāk pagātnē mūsu latviešu un painteresēsies par dzintaru ne tikai daudz, kā par rotas lietu, bet arī tiešām par tādu vēsturisku simbolu. Kādreiz viņš pat tiešām tika uzskatīts par ļoti vērtīgu, ja tā var teikt, ar materiālu, no kura tapuši ir visādi priekšmeti, kas ir dāvināti karaliskajiem namiem, karaļiem, un no kuriem ir veidot dzintara istabu. Un tāpēc arī ir dzintars tik augstā cenā bijis, ka pat par cilvēku dzīvībām salīdzinot, jā. Jo, ja kāds nozaga tur kaut kādu bišķīt, ja viņi noķēra, tad viņi tulīt uzvilka karātavās.